Re, viss ēters ir te! Kamēr pasaulē kopumā koronavīrusa pandēmija jau vairākas nedēļas palēninās, Latvijā inficēšanās ar COVID-19 turpina augt, un pašlaik divu nedēļu kumulatīvais rādītājs jau sasniedzis 585 gadījumus uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju. Labā ziņa ir tā, ka vakcinācijas pret COVID-19 temps pēc ilgākas krišanās palēnām kāpj. Pagājušajā nedēļā vidējais sapotēto cilvēku skaits bijis par nepilnu 1000 lielāks nekā nedēļu iepriekš. Un par to, kā veicies ar vakcinēšanos nedēļas nogalē, jautāsim Nacionālās veselības dienesta vakcinācijas projekta vadītājai Evai Juhņēvičai. Labrīt! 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 Sakiet, nedēļas nogalē bija plānota izbraukuma vakcinācijas 6 vietās Latvijā, saprotu, nedēļā kopumā 13. Kādi tieši šīs izbraukuma vakcinācijas rezultāti ir? Vai tas bija būtisks pienesums šī vakcinācijas aptveres līmeņa palielināšanai? Jā, tad nedēļā 13 apdzīvotās vietās notika izbraukuma vakcinācija. Viena no tām notika 29. septembrī, kad bija Tukumā, un tad pārējās viss notika gan 3. oktobrī, gan arī 2. oktobrī. Un, ja mēs skatāmies tā kopumā, tad kopumā izbraukuma vakcinācijā tika veikta 1411 vakcinācijas fakti. Un tas, ko mēs redzam, ka tas ir vidēji 100 vakcinācijas fakti vienā vietā. Tā vidē, ja mēs skatāmies, un tas, ko mēs šādu tendenci, ka cilvēki vairs nedodas pēc vakcīnas no citiem novadiem, bet vakcīnas saņem galvenokārt katras apdzīvotās vietas iedzīvotāji. Un ņemot vērā mūsu pieeju, par ko mēs arī esam stāstījuši un kuru mēs intensīvi arī turpinām protams sezonā, maksimāli tūlu cilvēku ikdienas gaitām, viennozīmīgi mēs šo pieeju izbraukumu vakcinācijas uz apdzīvotām vietām turpināsim arī šodien, nākamnedēļ un arī turpmāk. Maksimāli tūlu viens no tiem punktiem lielākajai daļai, protams, ir arī ģimenes ārsti, un mēs zinām šo mērķi, ka visi ģimenes ārsti iesaistītos vakcinēšanas procesā. Vai šobrīd varam jau teikt, ka absolūti visas prakses to nodrošina? Jā, tātad no 1. Oktobra visiem ģimenes ārstiem tātad bija jāiesaistās vakcinācijas procesā, vai no pašiem sniedzot vakcinācijas pakalpojumu, vai arī uzrādot apliecinājumu par sadarbi ar ārstniecības iestādēm. Pēc mūsu esošās informācijas, jā, visas ģimenes ārsts prakses sākot ar 1. Oktobra ir iesaistījušās vakcinācijā. Kā ir ar vakcīnu pieejamību, jo šis jautājums pēdējā laikā vispār nav cilāts no tādas problemātiskās puses, par ko gan mēs pavasarī, vēlā pavasarī un vasaras sākumā daudz runājām, par to, ka potēt noteikti gribētos vai varētu vairāk nekā ir iespējams, jo pieprasījums bija ļoti liels, vai pašlaik šī tiešām nav problēma, gan ģimenes ārstiem, gan arī lielajos centros, kur tas tiek organizēts. Šī joprojām nav problēma. Vakcīnas mums ir pietiekami, arī ir iespēja izvēlēties vakcīnas. Un tātad, jā, katru nedēļu vakcinācijas pakalpojumu sniedzēji var pasūtīt sev vajadzīgo vakcīnu apjomu, un tad attiecīgi arī ļoti īsā laikā tiek piegādāts, lai var nodrošināt šo vakcinācijas procesu iedzīvotājiem. Kas ir tās izvēles, kas tiek piedāvātas? Vai vienmēr visi certificētie Eiropas zaļu aģentūras atzītie preparāti ir arī, vai tikai, nu, teiksim, viena izvēle starp divām? Tātad šobrīd viss populārākā, protams, ir Janssen vakcīna, tad Pfizer vakcīna un Modernas vakcīna. Un tātad šīs visi trīs vakcīnas ir iespējams iegādāti, pasūtīt tātad vakcināciju pakalpojumu sniedzējiem un attiecīgi iedzīvotājiem izvēlēties. Kāds ir tas šīs nedēļas plāns? Vai jūs katrai nedēļai vispār izvirzāt, teiksim, arī attiecībā uz tempa kāpināšanu kaut kādus konkrētus plānus, vai arī, teiksim, cik izbraukuma vakcinācijas vēl nedēļas izskaņā jāorganizē? Ko cerat šonadēļ sasniegt? Jā, tātad, ja mēs runājam par šonadēļ, tātad izbraukuma vakcinācija mēs plānojam tieši līdzīgā apmērā. Par to mēs informēsim tuvākajās dienās, tieši tāpat kā līdz šim, ka par izbraukuma vakcinācija mēs izstāstam otrdienās, trešdienās. Un savukārt vēl papildus pirmreizējai vakcinācijai, kas tātad es vēlreiz gribu atgādināt, ir pieejama gan pie ģimenes ārstiem, gan ārstniecības iestādēs, kur cilvēkiem arī ir iespēja pierakstīties iepriekš un doties jau uz konkrēto laiku. Tātad vēl mēs uzsāksim arī trešo daļu vakcinācijas iedzīvotājiem vecumā 65+. Un par ko tad mēs arī, mums būs mediju pasākums, kur tad arī izstāstīsim par šī procesa organizāciju. Pavisam īsi pašās beigās, kas ir tas aktuālais skaitlis kopējai vakcinācijas aptverē pašlaik, ņemot vērā uz vakcīnu tiesīgajiem cilvēkiem visus, droši vien pieaugušos, bet tad visiem, vai kurā tad grupā jūs to vērtētu, vai no 12 gadiem, vai arī no tiem, kam ir pieejama vakcinācijas iespēja Latvijā, cik
pašlaik ir saņēmuši abas vakcīnas. Jā, tad, ja mēs skatāmies uz 1. oktobru, kas ir piektdiena, tad no kopējās populācijas vakcinācija bija pabeiguši 45,3%, tātad nedaudz šis skaitlis jau ir palielinājies, ņemot vairāk iztraukumu vakcinācijas nedēļas nogalē.